Re, viss ēters ir te! Divnedēļu laikā Jelgavas novada domē sasauktas 6 domes sēdes, bet deputātu kvoruma trūkuma dēļ joprojām nav izdevies atstādināt 2 deputātus, kuri darbu pārtrauca 15. novembrī, jo nevarēja uzrādīt sadarbspējīgu sertifikātu. Gan pozīcija, gan opozīcija to sauc par politisko krīzi, kurai gan nesot saistības ar vakcinācijas sertifikātiem. Labrīt, cienījamie deputāti, pārie klātsošie. Sāksim atkārtas domes sēdi. Bet sakarā to, ka nav deputāti reģistrējušies sēdē kvoruma trūkuma dēļ, sēde tiek slēgta. Paldies par uzmanību. Šorīt sasauktā ārkārtas sēde ilga vien dažas sekundes, un tā nebūtu nav pirmā kopš 17. novembra, kas beidzās īsti pat neiesākusies. 17. novembrī, kad notika ārkārtas sēde, lai atstādinātu deputātus bez sadarbspējīga sertifikāta, ministrija norādījusi procedūras pārkāpumiem, ko atzīst arī domas priekšsēdētājs. Pēc nedēļas tiks sasaukt kārtējā sēde, bet šonadēļ vēl 3 ārkārtas sēdes un 1 kārtējā. Tomēr atstādināt nu jau tikai 2 deputātus, jo 1 deputāta 29. novembrī sertifikātu uzrādījusi, tā arī nav izdevies. Nē, nav kvorums. Arī šorītās un iepriekšējās dienās nav kvorums. Jā, lai būtu kvorums, jābūt 10 deputāti reģistrējuši sēdē. Jā. Nevienu šo rītu nav bijuši, nevienu dienu, ne šodien no rīta vakarā. Arī vakar nav bijis, līdz ar to šī sēdes notikt nevar. Te ir daļai vainas pie tā, ka arī sašķiebojusies, teiksim, godīgi koalīcija. Esošā, kas bija veidojušies, jā, viņi ir sašķiebojusies, nu, līdz ar to. Kaut ko nemāku, ko es neesmu runājis ne ar vienu no citiem deputātiem, no citu partiju pārstāvjiem, jā. Nu, nemāku komentēt, kāpēc tā noteikās, jā. Kaut kāds iemesls viņiem tas ir. Arī pēcpusdienā sasauktā kārtējā domas sēde norisinājās vien dažas minūtes un tika pārtraukta. Kā skaidro domē, arī tā esot uzskatām par nenotikušu, jo reģistrējušies bija tikai 6 deputāti. Opozīcijas deputāts Madars Lasmans, kurš vienlaicīgi ir arī ministra padomnieks, gan tā neuzskata, jo balsu pietrūcis vienīgi papildu jautājumu iekļaušanai par nevakcinēto deputātu atstādināšanu. Turpmāko sēdi viņš atteicās organizēt, liedz iespēju arī savam vicemēram turpināt šādas iespējas, turpināt sēdi, vadīt sēdē, tajā brīdī bija vairākums. Pēc būtības ir politiskā krīze, es ticu, ka tuvākā mēneša laikā, ja šādi te turpināt vadīt domu, būs visticamāk varas maiņa, kas nedos, noteikti visticamāk iespēju savam stundam būt vairāk mēram. Pēc teritoriālās reformas vārds grožu domē joprojām paturēja zemsevieši, tomēr koalīcijā ienāca arī līdšanējā Ozolnieku novada deputāti. Viens no deputātiem, kurš sertifikātu neesamības dēļ faktiski nestrādā jau kopš 15. novembra, ir pēdējais Ozolnieku novada mērs, kurš šajā sasaukumā ieņem arī priekšsētāja vietnieka amatu. Lai gan viņš neatbalstot jauno likumu, kas liedz darbu turpināt bez sertifikāta, viņa prāt šis šovs neesot par 2 deputātu atstādināšanu. Šī ir krīze. Jelgavas novada domē. Nevis tāpēc, ka deputāti ir bezatbildīgi, bet gan tāpēc, ka ir jautājumi, kuri bija jāatrisina, un šie jautājumi risinājās ar spiedienu. Varam pārstāvis, ka norāda arī uz pārlieku biežo ārkārtas sēžu sasaukšanu, tomēr bez uzmanības šī epopeja noteikti nepalikšot. Mums jāatzīst, mums nav tāda tieša instrumentu, lai atlaistu deputātus. Mēs nevaram arī vainot domi, nu, teiksim, tādā likuma pārkāpumā, jo sēdes ir sasauktas. Bet, protams, ka vērsties pie pašvaldības par aicinājumu vispār izvērtēt, cik lemtspējīgi un darboties spējīgi pašreizējā sastāvā ar pārstāvniecību ir pašvaldības domu, mēs plānojam. Ministrija arī skaidrošot, cik sēdes uzskatāmas par notikušām un vai jau ir deputāti, kuri nav ieradušies uz 3 sēdēm. Tomēr domas atlaišana būšot tikai pats galējais līdzeklis. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.